Garīgums mūsdienās. Kas ir garīgums, kam garīgums ir vajadzīgs, un vai garīgums var dot jēgpilnu un pilnvērtīgu atbildi uz mūsdienu dzīves izaicinājumiem un situācijām? Labdien, radio Marija klausītāji, esam atkal studijā, pulkstens 4. pēcpusdienā, piekdienas pēcpusdienu, un man prieks visus arī sveikt šeit studijā raidījumā, kad mēs runāsim par garīgumu un tā vēsturi un attīstību cauri laikiem. Šodien jo īpaši gribas teikt, kad runāsim par tādu nu tādu jēdzienu kā postmodernisms un kā šīs kultūras un tādas sociālās tendences ir ietekmējušas garīgumā attīstību un virzienu ļoti konkrēti, protams, katoliskajā baznīcā, bet ne tikai, jo bieži vien arī, un ar to arī raksturojams, ir šis periods, kad garīgums vairs nav ekskluzīvi kaut kādā veidā ieliekams robežās katoļu vai luterāņu vai kāds cits, bet tas kļūst aizvien vispārīgāks, nu, tādā nozīmē, kad nu, te garīgumi pārklājas un ietekmējas viens no otra, bet pirms sākam par to runāt, gribu stādīties priekšā, ko droši vien, kad zinat, esmu priesteris un jezuīts Jānis Smeļņikovs, un ja gadījumā ir vēlēšanās un interese iesaistīties sarunā, diskusijā, uzdot kādus jautājumus vai vienkārši padalīties ar savu pieredzi, tad ir iespēja to darīt, sūtot īziņas uz telefonu numuru 266-77-272. Vēlreiz atkārtošu 266-77-272. Bet kā jau teicu, šodien jo īpaši pievērsīšos tādam laika periodam, ko varētu nosaukt par tādu nu, pārējais periodu starp modernismu un postmodernismu. Tas ir 20. Gadsimts vai vēls 19. Gadsimts un līdz pat, jāsaka tā, līdz pat mūsdienām, gandrīz vai līdz 2000. Gadiem. Un, protams, uzreiz varētu šķist, bet ko tad postmodernisms vispār var labu vai vērtīgu dot sabiedrībai un vēl jau vairāk garīgumam, jo ļoti iespējams, ka postmodernisms asociējas ar kaut ko nu, tādu kategoriski pretēju ticības un garīguma dzīvei. Tomēr tā viens šķiet, kad tā viss tik vienkārši uz šo nu, fenomenu nevar paskatīties un savā ziņā gribas pateikt, un tas attiecas arī uz jebkuru citu periodu vēsturē, kad, ja runājam par garīgumu, tad ik viens vēsturiskais periods ir tomēr kaut kādā veidā ietekmējis ar garīgumu attīstību, kā mēs to centāmies aplūkot jau vairākus piekdienas, vairākus raidījumus, tātad lūkojoties uz garīgumu vēsturi, un kā beidzamais bija, kā viens no beidzamajiem bija tieši no modernisms ar visu industriālo revolūciju, ar iespējām, kuras radīja šī attīstība tādas zinātnes un cilvēku intereses un prāta racionalitātes attīstību, protams, tas ietekmēja ļoti lielā mērā arī garīgumu, bet līdzvērtīgi arī postmodernisms savā veidā uzliek noteiktu, nu, gribas teikt tā, zīmogu uz garīgumu un cenšas arī to kaut kādā veidā veidot un pārveidot. Bet tātad, kas tad notiek šajā periodā? Tā viens šķiet, nu, kad, ja modernismā uzsvars bija uz tādu cilvēka racionalitātu un spēju, nu, savu spēju, savu prāta spēju, kaut kādu veidu izcelšanu un īpašu novērtēšanu un tādu ļoti pozitīvu apziņu un tādu
mērķiecību, uz cilvēka attīstību, uz cilvēces vispār kā tādas attīstību ar ļoti skaidrām, definētām robežām un attiecībām, tad līdz ar postmodernisma tādām vēsmām ienākot, šī nostāja kļūst aizvien trauslāku un netiek skaidri definējuma. Un šīs vēsmas, kuras jau aizsākās ar 19. Gadsimtu patiesībā, nu, kā piemēram tā psiholoģija un kā psiholoģija cenšas izvērtēt cilvēka racionalitāti un tā objektivitāte, principā pasakot, kad nebūt jau tik ārkārtīgi racionāli vai objektīvi mēs neesam, vai, nu, ar to nepasakot, ka nav tādas objektivitātes, bet ar to vien pasakot, kad šie termini ir daudz sarežģītāki un kompleksāki, kā mēs varbūt tās iedomājamies, un tā vien atsaukties uz kaut kādu racionalitāti un objektivitāti patiesībā nav nemaz tik vienkārši, bet arī ir citas tendences, kā, piemēram, mēs Marks apšauba sabiedrību kā tādu vienotu veselumu un tādu viengabalainību, savā ziņā tā kritizējot līdzvērtīgi arī evolucionārisms cenšas ielikt cilvēku vispār pasaules un dzīvnieku pasaules tāda attīstības skatījumā, un tas neapšaubām arī ietekmē, kā mēs skatāmies uz garīgo dzīvi un tās attīstību. Tātad postmodernisms, un kas ir tas, kas patiesībā, nu, izdara to tādu pamatgrūdienu un ļauj, tad garīgumam ieņem pavisam citas nostājas attiecībā uz Bībeli, uz tā, kā tad cilvēks var dzīvot savu garīgumu un kur šis garīgums viņu ved, topēc mazas muzikālas pauzītes.
Sveicināti, esam atpakaļ studijā un turpinām runāt par garīguma tādu vēsturisku attīstību šodien, jo īpaši pievēršoties postmodernismam, šim laika periodam, ko bieži vien raksturo ar postmodernismu. Bet tātad, lai vienkārši ieliktu arī tādā nedaudz lielākā kontekstā, šo laika periodu ir neapšaubām jāpiemin, kad ir tādas lietas kā pasaules kari, kā totalitārisma režīmi, kā holokausts un Hirošima ar atomieročiem un tā ir savā ziņā, protams, tāda sava laika attīstības pazīme un milzīga zinātnes un cilvēcis sasniegums, bet kas nebūtu nav tik nu, labvēlīgs tādā ziņā, kad šie zinātni sasniegumi var būt pat ļoti postoši un kā tas tika pierādīts ar Hirošimu vienu no nu, tiem mirkļiem, kad atombumba tika uzmest uz Hirošimas un milzums daudzums cilvēku gāja pazūšanā, bet tāpatās šajā periodā arī parādas jaunākas tādas tendences un tas ir, kad vispirmām kārtām, protams, sabrūk impērijas, Eiropas lielās dižās impērijas un tā vietā rodas kaut kas cits, protams, nacionālas valsts, bet šeit jo īpaši pēc tiem kariem ir tā tendence veidot kaut ko, kas ir mērķēts uz miera, uz līdzās pastāvēšanas sasniegšanu, un tātad parādās tādas lietas kā padomju savienība, lai arī relatīvi īs šīs savienības laika periods, bet tomēr viņa sabrūk, bet stājas vietā cita veida lietas, kā Eiropas Savienība, piemēram, vai apvienotās nācijas, arī sabrūk Āfrikas un Āzijas kaut kādas kolonialās koloniālie veidojumi un stājas vietā jau pavisam citi politiskie kaut kādi veidojumi, bet līdzvērtīgi arī attīstās iespējas ceļot starptautiskie ceļojumi, mediji parādās gan kā televīzija, radio un arī dažādas tehnoloģijas, protams, informācijas tehnoloģijas, kā mēs to ļoti labi mūsdienās apzināmies, patiesībā spēlē ļoti lielu lomu un nosaka to, kā mēs lūkojamies uz pasauli un kā mēs pasauli patiesībā saprotam. Tātad šis ir tas vēsturiskais konteksts, kurā tad postmodernisms iesakņojas un veidojas ietekmē sabiedrību un tās doma, bet vēlreiz vienkārši, lai varbūt tās skaidrāk izteiktos, kas tad īsti ir postmodernisms, es gan negribu tagad teikt, ka es došu pilnvērtīgas definīcijas un izsmeļošu kaut kādas definīcijas, viens tādēļ, kad tas nav īsti nemaz tik vienkārši ar izdarams, bet tās tendences, ko tad postmodernisms ir sasniedzis vai panācis, ir, kad nu, sabiedrība un pasauli vispār kļūst tādi fragmentēti, sašķaidīti, sadalīti savā būtībā, nav tādas vienota veseluma vai nav tāda vienota mīta vai patiesības, pēc kā visi varētu vadīties savā dzīvē, tai skaitā arī Bībele zaudē savu universālo un vienoto tēlu kā tādu noteicošo sabiedrības nu, uzvedības un kultūras modeli. Tas man šķiet ir ārkārtīgi būtiski arī šajā kontekstā, kad runājam par garīgumu. Tāda nav vairs tā monolīta patiesība, uz kuru varētu atsaukties, gluži otrādi, tā kļūst aizvien sadalītāk un sadrumstalotāk, vairāk nav iespējas atsaukties uz kādu patiesību kā pašsaprotamu, no viens puses, protams, ļoti labi kā atziņa, no otras puses, protams, tas arī izvirs kaut kādus zināmus izaicinājumus pasaulē. Un tā skaitā arī baznīcai un ticībai kā tādai. Tātad subjektivitāte ir
kaut kas, kas ļoti lielā mērā nosaka šī laikmeta cilvēkus un cilvēku tādu attīstību vispār. Bet kādā veidā tad tas ietekmē garīgumu? Un šeit gribas izcelt uzreiz tādus trīs aspektus, kas ir novērojami vai bija novērojami, un tā tad tas ir, ka šīs institucionālā reliģija zaudē savu pozīciju, kad tas ir pateicoties tam, kad tā vispārīgi tāda ticības un tradicionālo autoritāšu loma arī pazūd, mazinās vai viņi vienkārši tiek atmesta, ka nav tādas autoritātes, uz ko varētu viennozīmīgi atsaukties vairāk, kā jau minēju, Bībele kā viena no autoritātēm, bet tas ietver arī ļoti daudz citas tādas autoritātes, tradicionālās autoritātes, uz kurām līdz šim pasauli un cilvēki bieži vien paļāvās, un tāpatās arī parādās kaut kāda sajaukšanās, nav vairāk robežas tik skaidri definētas un nospraustas starp kristīgajām konfesijām, bet arī tas attiec uz starp reliģijām, kad tās robežas arī aizvien izplūdušākas kļūst un notiek dialogi starp konfesijām, kā arī starp reliģijām. Protams, viens no spilgtākajiem vai divi tādi spilgti piemēri tam ir ekumeniskās kustības, kā piemēram Tezē vai arī starp reliģiju dialogs, kas arī šajā laikā iegūst savu vietu un attīstās, pamazītiņam attīstās. Bet līdzvērtīgi arī kristietība zaudē savu globālo lomu, ar to domājot, kad kristietība vairs nevar pretendēt uz tādu autoritāti, kura noklātu visu pasauli. Eiropa zaudē savu centralitāti un atklājas, kad ir ļoti daudz dažādas patiesības un dažādas iespējas, kā principā var dzīvot un tiekties uz tādu pilnvērtīgu un jēgpilnu dzīvi. Un tas neapšaubāmi uzliek zināmas robežas arī ticībai un garīgajām kaut kādām praksēm. Pēc visa šī, ko tad mēs varam novērot principā garīgajā dzīvē, ko mēs varam novērot garīgumā, kā tad garīgums attīstas un uz kurieni garīgums virzās. Uzreiz jāsaka, ir divas tendences vai divi tādi virzieni, kurā garīgums šajā periodā īpaši aiziet. Un tātad viens ir mistiskums, kad tātad tiek izceltas vai tiek veidoti mistiskās skolas un tradīcijas, kas dod atbildi uz kādiem jautājumiem un ļoti bieži un vai pat vienmēr gandrīz vai tās mistiskais elements iet kopā ar tādu pravietisku politiska garīguma meklējumiem. Tad mistiskais un pravietisku politiska garīguma meklējumu un tādēļ šo periodu arī, kā pašā sākumā teicu, var dēvēt par tādu kritiski pravietisko garīguma tipu. Tas varbūt tās izklaustā diktī briesmīgi un nesaprotami, bet es pieļauju, ka pēc brīža to varēs daudz labāk saprast, par ko tad īsti es runāju, kad saku, ka attīstas šajā kontekstā tas mistiskais un pravietiska politiska garīguma meklējumi, kad apskatīšu nedaudz pieskaršos dažiem no šī garīguma tipa pārstāvjiem un tādiem kā piemēram Charles de Foucault vai mums labi zināms Toms Mertons vai tāpatās Tezē kustība un daudz kas cits, tā skaitā arī atbrīvošanas teoloģija vai Gustavo Gutieres, kurš īpašā veidā tad arī attīst šo atbrīvošanas, vai kā viņa angļi sauc, liberation theology, un kad visa šī
kustības un tendences patiesībā ir virzītas uz to, lai, tas garīgums nebūtu tāds teorētisks un nebalstītos uz kaut kādiem teorētiskiem un abstraktiem spriedumiem par kaut ko, bet lai viņam būtu saknes esošajā sociālajā arī realitātē. Bet par to tad arī nedaudz vēlāk pēc kārtējās muzikālās pauzītes. Tik vēlos vien atgādināt, ja gadījumā ir vēlēšanās piedalīties diskusijā, uzdot jautājumus vai padalīties ar savām pārdomām un pieredzi par tēmām, par ko tiek runāt šodien, tad to ir iespējams darīt, sūtot īziņas uz numuru 266-77-272. Labdien, esam atpakaļ studijā un atkal runājam vēl joprojām par garīguma vēsturi, par garīguma attīstību un
pievēršamies postmodernismam un kā šī laikmeta tāds virziens ir ietekmējis garīguma attīstību un uz kurien garīgums ir aizgājis, kādā veidā viņš ir attīstījies. Kā jau es teicu, kad postmodernisma iespaidā veidojas garīgums, ko citi teologi un speciālisti garīguma jomā dēvē par kritisku pravietisko tipu, kurā tādi divi elementi lieli, kas definē šo un raksturo šo garīgumu, ir tāds mistiskie meklējumi un arī pravietiski politiskā garīguma meklējumi. Un atkal ir grūti principā runāt par to, kādā veidā šis garīgums attīstīsies un kas būs tie definējošie autori vai tēli, kuri atstās savu tādu paliekošu iespaidu un pēc, piemēram, 100 gadiem varēsim diskutēt un runāt par to, bet ir noteikti cilvēki, par kuriem ir vērts parunāt vai kurus ir vērts pieminēt, vienkārši lai dotu tādu priekšstatu, kas tad ir šī garīguma tādi, gribas pat kaut kādā ziņā teikt, pamatlicēji vai tādi virzītāji varbūt tās, kas ir tās tendences. Un šajā sakarā es gribu nosaukt varbūt tās kādus autors, kuri daži no viņiem būs labi zinām arī Latvijā, citi varbūt tās mazāk zināmi Latvijā, bet ne mazāk svarīgi šī garīguma tādā attīstībā un formulēšanā un arī tāda virziena noteikšanā. Bet tātad, kas tad ir šī laikmeta garīgie tādi milži, kuri ir ietekmējuši garīguma attīstību? Viens un varbūt tāds kā pirmo varētu nosaukt Charles de Foucault. Neapšaubām Latvijā viņš ir labi zināms, lai arī varbūt ne ar lielu klāstu literatūras, bet tomēr ir, vēl atceros pats savā laikā pusauģu gados lasīju par Foucault piedzīvojumiem Alžīrijas tuksnesī un kā viņš centās dzīvot ar cilvēkiem plecu pie pleca, nevis nesot atbrīvošanu no tām grūtībām, ar kurām ikdienā cilvēks saskaras, ko, protams, viņš varēja savā ziņā arī darīt, ņemot vairāk to, kad bija Francis no Francijas un aristokrātu ģimenē, tad labi situēts un viņam it kā būtu bijušas iespējas arī glābt, ja tā var teikt, cilvēkus no tām ikdienas grūtībām, ar kurām saskārās cilvēki, bet tā vietā viņš izvēlas būt kopā ar šiem cilvēkiem plecu pie pleca un viņš arī tad savā ziņā noliek šī savas izpratnes, sava garīguma centrā šo tādu solidaritāti ar līdz cilvēkiem, tādu kontemplatīvu klātbūtni pasaulē. Un šis neapšaubām ir, manuprāt, tāds diezgan mistisks skatījums uz reālēt mistisks. Droši vien, ka vajag kaut kādā veidā mēģināt definēt. Un atkal, protams, es nesolu, kad definīcija būs pilnvērtīga, bet principā tas, ko gribu teikt, kad mistisks, viņš varbūt tās šis vārds var asociēties ar kaut ko diezgan negatīvu, ar kaut kādām pārdabiskām parādībām un pārdabiskiem mēģinājumiem vai meklējumiem pēc savu ciešanu vai grūtību, atbrīvošanu no šām ciešanām un grūtībām, bet principā tas nav tas, ar ko vajadzētu savā ziņā, vai ko vismaz šis garīgums un šie garīguma pārstāvi saprata. Tas vairāk ir, kā jau arī Charles de Foucault pats saka, ka tā ir vairāk tāda klātbūtne ar cilvēkiem un cenšanās nevis aiziet no pasaules un it kā atdalīties no šīs pasaules realitātēm, grūtībām, kā arī priekiem un kaut kā tam līdzīgi, bet klūži otrādi tas ir vairāk tāds
citāds skatījums uz pasauli, citāds skatījums ar vērtībām, ar dziļāku jēgu un ar dziļāku izpratni uz pasauli. Nu, tātad vairāk tāds savu veidu jautājums, kā mēs palūkojamies uz pasauli. Un tad šis misticisms piedāvā tādu garīgu skatījumu uz pasauli, jēgpilnu skatījumu uz pasauli, nevis tagad, kā jau teicu, atdalīšanos no pasaules, aiziešana no pasaules vai kaut kādā veidā pasaules panicināšanu un mazvērtēšanu. Man liekas, te uzreiz jāliek tāda ļoti skaidrs nošķirums, kad misticisms tā nav kaut kāda ezotēriska mācība par kaut kur paslēptu gudrību, ko, ja mēs atradīsim, mēs varēsim savus dzīves problēmas atrisināt, bet gan tas ir ļoti kristīgos pamatos ieliekts jēdziens, kas cenšas pateikt, ka, nu, jāsaka tā, ne viss, ko acis var redzēt un ne viss, ko tausti var sataustīt, ir kaut kas vairāk aiz šīs pasaules, aiz šīs realitātes, vai ne? Bet ar to nekādā veidā nemazinot šīs realitātes lomu vai jēgu vai vērtību savā ziņā. Nu, tāds ir tas mans mēģinājums definēt šo misticismu, un tātad Charles de Foucault ar savu solidaritāti un tādu solidaritāti līdz cilvēkiem un tādu mierīgu, pazemīgu, klusu klātbūtni vai tādu kontemplatīvu klātbūtni pasaulē cenšas piedāvāt šo citādo skatījumu. Kā teicu, viņš būtu varējis izdarīt lielas lietas un daudzas lietas, būdams ļoti labi izglītots un situēts cilvēks no Francijas nākot, tomēr viņš to nedara, viņš izvēlas pavisam citu dzīves ceļu un dzīves veidu, kā varētu risināt šīs lietas. Bet Charles de Foucault ir arī daudz citi un varbūt tās mazāk, ja vispār pazīstami, nu, autori vai cilvēki, kas ir ietekmējuši garīgumu attīstību. Viens no tādiem, kas ir pazīstams, vēl joprojām ir pazīstams, ir tāds Dietrichs Bonhoeffers, vācu teologs, ko, nu, diemžēl esak tā, nacisti arī nogalināja vai pakļāva mocībām, kā rezultātā viņš kāja bojā. Bet tātad atkal šis teologs, nu, savā ziņā tā mēģina kritizēt kristiešu neiesaistīšanos politikā, mēģina kritizēt to, kad kristieši, nu, kad viņi izolējas no esošās realitātes. To pasakot, ka tas principā nav tas, ko kristietim vajadzētu darīt. Un viņš, protams, ļoti īpaši runā par tādu māceklības mākslu, ka sekošana Kristum nozīmē, ka mums ir jaņem aktīva dalība pasaules realitātē, nevis tā vietā izvēloties tā izolēšanos vai novēršanos no pasaules, lai varētu nodoties savām personīgajām iekšējām kaut kādām lietām un vajadzībām. Tātad tas ir savā ziņā tāds ļoti pretējs skatījums tam, ko gribas teikt arī mūsdienās. Mēs bieži vien, vismaz šeit Latvijā, varam saskatīt. Tātad vēršanās pret tādu pasivitāti sabiedrībā un pasakot, ka, ja es esmu Kristu sekotājs, tad mans uzdevums ir to arī pilnvērtīgi dzīvot kā cilvēkam esošajā vidē un kontekstā. Viņa arī tāda vēršanās ir, kas varbūt tās tiek uzsverts diezgan kontroversāli, ir tāds apgalvojums, ka meklējumi pēc tādas nereliģiskas kristietības. Un šī jau ir nu, tendence, par ko bieži vien sabiedrībā runā, un par to bija ar pat raidījums, kurā es centos paskaidrot, kā var uztvert to bieži vien sastopamo apgalvojumu, es esmu garīgs, bet ne reliģisks, un ne savā ziņā šajā virzienā arī Bonhoeffers cenšas
iet un atkal norādīt. Tātad šīs baznīcas autoritātes un ne tikai baznīcas, bet arī vispār sabiedrības autoritātes cenšas kaut kādā veidā iet uz kompromisiem, kas, jāsaka, tā nav pieņemami. Ja mēs esam kā Kristus sekotāji, tad ir lietas, uz kurām kompromisos nevar aiziet, un tā ir cilvēciskā vērtība, cilvēciskā cieņa, kur nedrīkst kompromitēt nekādā veidā kompromisos aizjūt. Un tad bieži vien ar tādu reliģisku piegājienu, diemžēl, mēs visu atstājam teorētiskā līmenī, nepievēršoties pašam būtiskākajam, bet man tā šķiet, ka Bonhoeffers ir ļoti veiksmīgi parādīja šo ceļu un devis ar savu veidu tādu risinājumu šīm lietām. Es tikai varbūt tās nosaukšu vēl pāris autorus, kas ir devuši savu ieguldījumu šī garīguma kritiski pravietiskā garīguma tādā virzienā, kas ir man laikam pat nepazīstami Latvijā, bet tā tad ir tāda Evelīna Underhilla, anglikāņu garīgā rakstniece, kurā arī piedāvā tā mistisku un ar sociālu, jāsaka tā, ievirzi garīgumu, un citi tādi kā Simona Veil un Doroteja Dei arī cenšas ienest to mistisko dimensiju cilvēkā realitātē, un viņas pašas dzīvēji cauri ejot ir piedzīvojuši dažādākās grūtības arī savā kristīgajā tādā ceļā, jo ne visas viņas ir bijušas katolis vai kristietis pat, bet tomēr ir atradušas Kristu, un tas ir izmainījis viņu dzīvi, viņu dzīves uztveru un izpratni, kas ir licis garīgumu ļoti konkrēti tajā realitātē, kur viņas ir. Tātad risina to, ko varētu nosaukt no tādā angļu vārdā marginalizēto cilvēku, vai cilvēku, kuri ir atstāti novārtā un mazvērtēti sabiedrībā, ka viņas pievērš tieši šo cilvēku vaidzību risināšanai no savas personīgās pieredzes, protams, arī izejot un cenšoties tad palūkoties, kā Dievs un kā ticība var atbildēt uz cilvēku pat viss elementārākajām vaidzībām un vēlmēm savā ziņā. Bet kāds cits ļoti labi zināms arī Latvijā, rakstnieks, un kurš ir principā uzskatīts par vienu no lielākajiem 20. Gadsimta garīgajiem autoriem, ir Thomas Mertons. Jāsaka uzreiz, ka jā, protams, ir bijušas daudz un dažādas diskusijas, un neskādēļ šķiet, kad Latvijā, vismaz katoļu baznīcā, Thomas Mertons ir izpelnījies tādu rezervētu attieksmi, ja ne tādu tiešām nosaudošu. Laikam pamats tam ir tajā, kad viņš savā laikā iesaistījās tajā starpreliģiju teologā, īpaši ar budismu, un atļāvās, ka viņa garīgumu un viņa pasaules un ticības uzskatus ir ietekmē šī otra reliģiskā tāda kustība. Lai gan tā ir tiesa, vai ne, tomēr man šķiet, ka Thomas Mertons nav pietiekoši novērtēts Latvijas baznīcā. Tas, ko es varbūt tās arī tikai gribu pateikt, kad ir vērts ieklausīties tajā, ko Thomas Mertons varētu mums mācīt un kur viņš mūs varētu vest un atkal. Tas ir ļoti dziļi mistisks un tai par laikā arī ļoti tāds esošajā realitātē, sociālajā realitātē iesakņots garīgums. Tātad garīgums, kurš nav vien tāda abstrakcija, bet garīgums un ticība, kurā ir ļoti reāla izpausme ikviena cilvēka dzīvē, tā man gribētu teikt, nu, bet, diemžēl,
laiks nav tik daudz, lai varētu visu apspriest un apskatīt. Laikam jāsaka tā, vismaz tāda doma ir, kad arī vēlākos raidījumos konkrēti garīgi vai autori vai kādas garīgās mācības no gan no šiem, gan no citu periodu garīgiem autoriem arī centīšos varbūt tās nedaudz sīkāk apskatīt un pievērsties. Bet vēl tik vēlos piebilst, kad šim garīgumam viens no tādiem lieliem strāvojumiem vai virzieniem, kurš ir parādījies, ir atbrīvošanas garīgums. Protams, Gustavs Gutierrez, kurš mēģina to angliski liberation theology vai atbrīvošanas teoloģiju paskatīties un ieraudzīt, kā Dievs var būt klātesošs mūsu realitāti. Un atkal jāsaka, diemžēl šī atbrīvošanas teoloģija un līdz ar to arī garīgums ir izpelnījies lielu kritiku un atstāts novārtā, jo īpaši es šeit, protams, runāju Latvijas kontekstu, Latvijas situācija, kur, diemžēl, šī bagātība nav pilnvērtīgi aplūkot un varbūt tās arī ņemtas kādas mācības no šī garīguma. Pamatā pārmetot, ka viņš ir pārāk komunistisks, pārāk marksistisks, lai gan tas, ko principā Gutierrez un šī atbrīvošanas teoloģija cenšas darīt, ir vērsties atpakaļ pie Bībeles, pie pamatiem, pie paša Jēzus un viņa darbības. Tātad netik daudz komunisms kā atgriešanās pie Bībeles un Jēzus mācības. Un tas, manuprāt, ir vēl viens iemesls, kādēļ būtu vērts pat arī pievērsties nedaudz vairāk šim garīgumam. Vēl tikai noslēgumā gribu pieminēt tādas lietas, kas varbūt tās arī no tajās neiedziļināšos, bet tikai pieminējuši kā elementi vai aspekti šī mūsdienu garīgumam, kas arī ir klātesoši pasaulē, bet iespējams nav ienākuši vai nav pilnvērtīgi novērtēti Latvijā. Tāds, piemēram, ir feministiskais garīgums, kas arī mēģina risināt kaut kādas realitātes, vispirmām izvērtējot, kas ir tas, kas mazvērtē vai kaut kādā veidā degradē cilvēcisko vērtību, cilvēcisko cieņu, protams, sīvietes lomu apskata, bet tas nav jāsaprot un nav jāieliek tikai tādā kā sieviešu tiesību aizstāvēšana, bet ka tas dod vairāk tvērumu uz realitātes un nu, tādu varbūt tās, gribas teikt, apspiest to tvērumu uz realitāti un arī uz garīgumu, bet līdzvērtīgi ir arī tāds izlīgšanas garīgums, kur, jo īpaši, protams, ir jausver ekumeniskās tendences ar tezē kustību, ko mēs Latvijā labi pazīstam un šķiet tiek ļoti augsto arī novērtēts, bet līdzvērtīgi arī starp reliģiju dialogs kā garīgā tāda garīgais tāds virziens un tendence. Jā, tad vien noslēgumā jāsaka tā, ka šis 20. Gadsimta garīgums ir citāds ar to, kad viņš ierauga pasauli ticību un ar garīgumu ļoti dažādu. Varbūt tās nedaudz eklektisku un pilnīgi noteikti ekumenisku un globālu, ar daudz dažādām lietām notiekot, bet garīgums, kuram ir ļoti dziļas saknes kristīgajās vērtībās, Bībelē un Jēzus mācībā. Un man šķiet ir vērts tiešām paraudzīties un redzēt, kad mēs neesam vieni paši šai pasaulē, kad ir ļoti daudz cilvēki gājuši caur dažādākiem jautājumiem un mēģinājuši risināt savu dzīvi, rast to jēgu un pilnvērtīgu garīgumu, kas var tiešām dot pamatu cilvēkam mūsdienu pasaulē dzīvot to pilnvērtīgu un jēgpilni. Bet, nu, laiks ir izticējis, pat nedaudz esam pārsnieguši, tik vēlos novēlēt tiešām skaistu un brīnišķīgu šo nedēļas nogali, iespējams rudenīgu, bet tomēr un uz tikšanos nākošu nedēļu. Garīgums mūsdienās.
kas ir garīgums, kam garīgums ir vajadzīgs, un vai garīgums var dot jēgpilnu un pilnvērtīgu atbildi uz mūsdienu dzīves izaicinājumiem un situācijām.